Viss sākās un beidzās, tā vienīgā naktī, kad slāpsiens otrā remdējā mēs, tuvības brīžos, atkal un atkal, līdz saule no rīta, sauca mūs līdzi. Tevi pie sava, laulātā drauga, mana pie sievas, kurai ziedots tik daudz, abiem mums izsaukumu, jūtot un slāpes, sapratni pēc kuras dvesels sauc. Tu tiecies pie manis, es tiecos pie tevis, bet abi mēs zinām, tas mums nav ļauts, nodarīt pāri tiem, kas ir blakus, kaut smeldze naktī pret mēnesi kauts. Likteņa untums vai dieva pirksts, tai naktī vienam, otru lika mums just, izsaukumu remdēt un dvēseles slāpes, kas atmiņā mūs nevar vairs zust. Viss sākās un beidzās, tai vienīgā naktī, to abi skaidri, sapratām mēs, baudot viens otru līdz pašām ielēm, kad lājam sasars tecēja mums. To aizgāja pie sava laulātā drauga, es sievai rudzbuļs nopļaus nest, atstājot atmiņu zīlēs to nakti, kurā slāpes remdējām mēs.